Nu, tad uz beidzamo arī kaut ko vajag. Nu, ko jūs vēlaties? Smieklīgu? Droši vien. Nu, smieklīgi ir šitie onkuļi, kas domā, ka viņi ir visgudrākie un ka viņi domā, ka viņiem vārti pieder. Mūsu pilsētu mēri, visvisādi vecumi un kalumi, ja? Un viņi runā viss vienādi. Tā kā iemācījušies no galvas. Nu, zin, jautājumu vairs nevar atbildēt, domības vien runā. Nu, tad viņa laiks ir beidzies. Nāk jaunie. Man patīk tie, kam 40 un mazāk. Nu, man jau vienmēr ir patikuši jaunie. Es ar veciem nekrāmējies, tad pat arī tik veci nejūtos nemaz. Kas ir vecums? Nu, tad, kad tu esi novecējums, kad tu nemāk laikam iet līdz, un kad tu nemāk atzīties, ka tev ir jāpakāpjās maliņā. Mums šodien ir jāiemācās saprast, kas ir valsts. Tie esam mēs. Un ka mēs esam ļoti unikāli tauti, mēs esam tik maz. Un mums ir šī valsts. Un ko mēs daram? Mēs paši savām rokām viņu nīcinam laukā. Ar šo daudzo pašvaldību ķeizariņu rokām tiek nīcināta valsts, jo šeit nevienam nav valstiskas domāšanas. Ja mēs gribam, lai tā valsts būtu kaut vai pēc 10 gadiem, nerunāsim pēc 50 un 100, tad mums ir ļoti jāmaina domāšana. Mēs tā nevaram. Mums ir jādzīvo kā valstī, nevis kā lēņu zemītē, mēs tev, tu man, ak tu man tā, nu tad es tev šitā. Tā tas tagad notiek. Jā, protams, tam vecam režīmam, tai vecai sistēmai, mēs vienkārši ūdeni lejam uz dzirnavām šādi plēšoties. Tu tāds, tu šitāds. Mums ir jākļūst vienotiem. Un tad arī veselība būs daudz labāka. Naids un bailes posta mūsu ķermeni. Un mēs paši savām rokām to darām. Tad, protams, ir tā muļķīgā doma no seniem laikiem, kad tik nepietrūkst. Un tad mēs liekam pilnu ledskapu, mēs ēdam. Nu, jāpēd nevar jārā mest, vai ne, ja ir nopirkts. Mēs turam mantas mājās, kuras mums sen vairs nevajag, bet mums ir žēl ārā mest. Vai kad tik kādreiz nepietrūkst, to nenopietrūkst nekā, ne. Un mēs esam aizmirsuši priecāties. Mēs ēdam svētka ēdienas katru dienu. Tā ir gaļa. Mēs pārēdamies, mēs ēdam kūkas gandrīz katru dienu, jo darbā jāpadzer kafiju un kaut kas jāpēd klāt. Un kārtības nav nekādas. Pilnīgi nekādas. Nu, laikam tas kārtības rūles būs jārakst no jauna. Ko mēs drīkstam atļauties un ko nedrīkst? Ko drīkst atļauties Saeimas deputāts un ko viņš nedrīkst atļauties? Ko drīkst un nedrīkst atļauties tiesnesis un advokāts arī? Un visiem tiem, kam tagad ir sakāpes galvām, nākotnes nebūs. Tikai tas, kas māk domāt par otru un dalīties, tam būs tās iespējas dzīvot tālāk jaunajā laikmetā. Tā jau ir tā mīlestība, tā došana. Bet šobrīd cits ir tik iedomīgs un augstsprātīgs, ka liekas, vai tūlīt nabadziņš pārplīsīs. Vai tad jums tā neliekas? Nu, es zinu, ka lielākā daļa jūs nemaz neskaties vairāk uz viņiem, jo vai nu tad gribas dusmoties vai briesmīgi smieties. Un ka šitā smējās, tie jums tik jauka smiekli nav, tie ir tieska nejauka smiekli. Viss tagad būs atkarīgs no mums pašiem. Un ir jāsaprot to, ka skolā vajag minimālās zināšanas fizikā un ķīmijā un matemātikā. Minimālās. Pēc tam, lai katrs izlem to, kur viņš ies, apgūst profesiju vai ies uz gimnāziju un studēs. Un mums nevajag tik daudz tos studentus un pa valsts naudu noteikti, ne, ja mums jau pēc tam viņus nav kur likt. Tie mūžīgie studenti ar tiem grādiem, un jā, un pēc tiem grādiem mums ir tik daudz profesoru un doktoru, mazā Latvijā stipri pa daudz, es tikai jēgu neredzu nekādu. Tur jau vajag arī kaut ko nopelnīt, tikai papīrs sarakstīt, parakst kāds, apstiprin, iedot sertifikātu un kārtībā. Nekas tur nav kārtībā. Pilnīgi nekas. Jo lielākā daļa tautas dzīvo zem tā vidējā līmeņa. Viņi nečīkst. Viņi ir ļoti pacietīgi. Ļoti pacietīgi. Tie, kas
rauj tie, kas melo, mānās, kurus var nopirkt, tie jau nestrādā par minimālo algu. Tie jau to nedara, tāpēc, ka viņiem nav par ko samaksāt rēķinus. Mana omīt būtu teikusi, tie ir bezgaļi, jo viņiem nekad nav diezgan. Arī viņu laiks iet uz beigām. Viss jau tagad strādā savādāk. Nu, tad pagaidīsim to maiju, tās Eiroparlamenta vēlēšanas, uz kurām mums noteikti ir jāiet. Bet viss interesantāk būs tas, ko Eiropa ar sevi strīs. Apēdīs pat sevi. Jo šī visa sistēma brūk. Nevar apvienot tik dažādas cilvēkus, kādi mēs esam. Un mums brīvība nozīmē arī pašnoteikšanos. Tātad mums ir jādomā, cik stipri likumi ir vajadzīgi, lai tauta varētu dzīvot un samaksāt rēķinus. Tā ir tikai minimālā programma. Mēs jau esam pieticīgi. Vai ne? Cik tad pilnai laimei vajag? Lai ar taviem bērniem un mazbērniem viss ir kārtībā. Ir jums virs galvas, nav karu un nav kašķu. Mēs jau negribam daudz. Nu tad mīļais Dievs dod manai tautēt prātu un atver sirdi, jo bez sirds nekas nenotiks. Un nevar būt tas pašmērķis nauda. Ir divas lietas, bez kā cilvēku šai pasaulē nevar. Tas ir ūdens un tā ir mīlestība. Nu tad lūdzu. Dzeriet labi daudz tīru ūdens un mīliet sevi un savus tuvākos. Atā!